Eiropas Reģionālās attīstības fonda darbības programmas izaugsme un nodarbinātība specifiskā atbalsta mērķa samazināt plūdu riskus lauku teritorijās projekta ietvaros valsts sija zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi realizē darbus pie valsts nozīmes ūdens notekām Bārta un Tosele, Nīcas novadā. Nīcas novadā Eiropas finansējuma ietvaros ir paredzēts vesels komplekss pasākums veikt, tātad pirmais ir Bārts upes atjaunošana. Nu, regulēšanas darbi Bārts upē jau notika pagājušā gadsimta 30. Gados, nu, un laika periodā tas ir vairāk 80 gadi, ir piesērējusi upi, upi ir ievērojams satiecis basēni, vairāk kā 1000 kvadrātkilometru, nu, kopgarums ir vairāk kā 50 kilometru, tā tad ir, un, nu, ir piesērējusi šeit 80 gados, nu, nepieciešama tās pārtīrīšana, arī jau 80. Gados bija pavasar palos, bija plūdi nopietni, tad aplūda teritorijas un nav nemaz tik ilgi jāskatās atpakaļ. 2015. Gadā bija ievērojami plūdi un tātad šīs programmas ietvaramos mēģinām sakārtot Bārtas upi. Projekta realizācijas gaitā ir paredzēta ap 180 tūkstošiem kubikmetru grunts izstrāde un pārvietošana ārpus upes gultnes. Šī ir tāda netradicionāla metode, kas šeit tiek pielietoti, ja ir ievērojami ūdens noteks platuma parametri un rakšana nenotiek vienkārši ekskavatoru, bet uz peldlīdzekli, kam ir frēze un tālāk pa caurgādiem grunts tiek transportēt vairāk kā 3 km attālumā. Darbi ir uzsākti un ir notikuši jau martā un aprīlī, bet sakarā ar zivju nārstu no 1. Maija līdz 10. Jūnijam Bārtā darbi ir pārtraukti un atsāksies tikai pēc zivju nārsta. Bārts upe, ka notek, ir arī Toseles upei, tātad ir trīs mūsu lauksainicības polderi, kam ir notecis un viss šis ir viens no kompleks saistīts kopā. Tātad pēc Bārts upes pārtīrišanas paredzēt arī Toseles pārtīrišanu, arī tātad pielietojot peldlīdzekli ar frēzi. Toseles upe kalpo par noteku trīs lauksainicības polderiem, nu, ar kopējo lauksainicu izmantojumu zemes platību apmēram 8000 hektāri. Nu, tātad atjaunojot šo upi tiks pasargāt šīs zemes no iespējamiem plūddraudiem, arī ne tikai šie lauksainicības polderi, bet arī nu, Nīcas tieši apdzīvotas vietas teritorija tiks aizsargāt no plūdiem. Nedaudz teorijas. Polderis ir ar aizsargdambiem norobežota nosusināta platība palienēs, pie jūras zemienēs, jūrai atkarotās teritorijās. Tas veido hidroloģisko sistēmu, kura režīmu regulē mākslīgi. Veicot darbus pie Toseles upes, vajadzīga nedaudz savādāka metode. Toseles upe atšķirība no Bārtas upes ir ievērojams daudzums dūņa. Dūņa atrodas diezgan šķidrā tādā frakcijā in situ, un situācija tāda, izmantojot padziļināšanas tehnoloģiju, nevar tas dūņas noturēt. Tāpēc tiek izmantota tehnoloģija, lai atūdeņotu dūņas. Ar flokulācijas stacijas palīdzību padziļināšanas darba laikā šķidrajām dūņām tiek pievienots flokulants, kas veicina šķidrās masas sadalīšanos divās frakcijās. Varēju redzēt, kā viņš, teiksim, atdalās tīrais ūdens aiziet atsevišķi, un tas dūņas jau nogulsnējas. Un pēc tam šitā tie apstrādāta dūņa tiek iesuknēta milzīga ģeosintītiskajā maisa. Tur notiek absolūti tāds parastais, nu, tā kā filtru process, var teikt, ja. Rezultātā tīrais ūdens aiziet atpakaļ upē, bet maisā palikušo materiālu var izmantot lauksaimniecībā. Šeit ir pa upes augšteci, kur mēs te redzam, kur ir tie pontoni, kas sauruļvadu tur augšā un sūknets vairāk kilometru tālumā uz Sanešu laukumu, speciāli tam sagatavotu teritoriju. Nu, ir ar zemes īpašniekiem vienošanās, tātad tur būs nu, smilšu daļa atsevišķā, un šī dūņa daļa, kā kolēģis rādīja, kongolentiem apstrādāt un atsevišķos maisos pēc pāris gadu nostāvešanas, kas tiks nu, šie maisi iznīcināti un zemi izlīcināti nu, lauksainiciskai ražošanai. Bārtas un Toseles upēs darbus veic dažādu gabarītu peldlīdzekļi. Lielākais bija nosaukums bebrs, tad ir tam cita ražība, cita diametra šie cauruļu vadī,
un tas ir lielākam patēriņam. Tātad šeit ir 6 reizes mazāks tas apjoms Tosels upē, ko sūk tad nekā Bārts upē. Trešais objekts ir paredzēts Bārts kreisā krastdambja atjaunošana. Būvobjekti ir jāpabeidz līdz 2021. Gadam Bārtai, un tātad Toselē 2021. Gada jūnija mēnesis. Tātad darbi ir, darbi lieli apjomi, ir 2 gadi laiks, ir atliek vienācīgi laika apstākļi un darba prieks. Darbs ir grūts, un procesā atklājas daudzas lietas, ar kurām sākotnēji nebija rēķinājušies. Projektējot atklājās, kā pie ietecas Liepājas ezerā Bārts upē ir slieksnis palicis, tātad tas tātad arī pasliktina hidroloģiskos apstākļus viss. Pavasar palos, viss tā ūdens masas bremzēšanās notiek. Paveiktie darbi kopumā uzlabos situāciju visa gada garumā un īpaši pavasara palu laikā, kas savukārt veicinās lauksaimniecībai nepieciešamās infrastruktūras drošību.